gatavs esi? Jā. Dāj. Action. Ko? Action. Ā. Es sveicāts nu jau entajā nāc ārā epizodē. Šodien par entās pakāpes saknes vilkšanu. Kurā šoreiz mēs esam padomājuši par tiem, kuriem varbūt nav laika vai nav iespēja iznākt ārpus Rīgas. Tādēļ, ja vien tev ir opcija paķert draugu, airi un kādu braucam Rīgas zemesēvs, tad mēs sakam nāc ārā, Ķišsarā, Jūglasezerā, Daugavā, Rīgas kanālā vai jebkurā citā ūdens tiltē un izbaudīt laiva braucienu prieks. Lai arī kādu ūdens tiltu izvēlēsties, noteikti to nenožēlas, jo tikai paņemiet plus-mīnus sakarīgu draugu līdzi. Kurš nesēž iekšā telefonā visu laiku un nefilmē snapchatus! Saimniek! Nē, un zin kā, galvenais jau tas, ka pārāk daudz neveik. Pieteik ar aptuveni stundu, varbūt divām, lai apskatītu, piemēram, Rīgas ostu no pavisam citu leņķi, tāpatās iepazītu galvaspilsētu no vēl nebijušu skatu punktu. Tāpat ir opcija apbraukt kādu no daudzajām Rīgas salām, Lucavu salu, Zaķu salu vai kādu citu. Un, Havai salas arī. Havai salu, piemēram, jā. Tā kā ierīgi dodies uz kādu no šiem vai šiem, vai šiem, vai šiem laivu izīriešanu punktiem, vai gluži vienkārši ierakst Google laivu īrus Rīgā un kāp iekšā un nāc ārā. Uļakā baklā! If you see a crocodile, don't forget to scream!